Bet tas ir mīts, ka Latvijā ir ārkārtīgi liels uzbrukumu skaits Ukraiņiem. Tā šodien komentējot valsts policijas gada pārskatu norādīja tās priekšnieks Armands Rūks. Pērn kriminālvajāšanai nodoti 8 krimināla procesi par sociālā naida un nesaticības izraisīšanu, kā arī 13 lietas par nacionālā, etniskā un rasu naida izraisīšanu. Policijā reģistrētie pārkāpumi galvenokārt saistīti ar dažādiem naida kurinošiem uzrakstiem uz ēku fasādēm, interneta vidē paustiem komentāriem un izvietotiem video materiāliem, tie pamatā saistīti ar Krievijas sākto karu pret Ukrainu. Nekad mēs vienaldzīgi neizturēsimies pret šāda veida agresijas attaisnošanu vai zaimošanu un tam līdzīgi, ja, tātad militāro simbolu slavināšanu vai naida izpausmēm, kā naids pret ukraiņiem vai latviešiem vai vienalga pret kādu jebkuru sabiedrības grupu. Šis ir mūsu prioritāte, ar ko mēs arī meklējam instrumentus un spēja celt savu kapacitāti cīnīties. Policijas priekšnieks norādīja, ka izdarīto naida noziegumu aktivitāte pērn bijusi lielāka gada pirmajā pusē, bet pēc tam nosacīti pierimusi.